Vai esat saņēmis arī no valsts kontrolētajiem mēdījiem un no IR? Jā, no IR es saņēmu atbildījā. Kā tas jau bija gaidāms, viņu rīcībā nav nekādu pierādījumu par šo sarunu autentiskumu. Un viņi man arī, protams, līdz ar to neko nav atsūtījuši. Un pēc būtības iet runa par to, ka viņi publicējuši ir kaut kādu savu interpretāciju kaut kam. Nu, lūk. Tā kā viņi ir apliecinājuši žurnāls ir un arī tā loča mele, ka viņi melo, jā, un nodarbojas ar politisko propagandu. Tā. Un arī tas pats attiecas uz valsts radio, arī viņi melo. Arī viņi nav atspējuši atsūtīt man nekādus pierādījumus par sarunu autentiskumus, kuriem viņi savos raidījumos atsaucas. Un kā es jau teicu, televīzija man atsūtīja, ka tas ir viņu viedoklis, ka tā nav ziņa. Un viņi nevar man piestādīt nekādus pierādījumus par par tām sarunām, uz kurām viņi atsaucas, ka tās sarunas ir autentiskas. Līdz ar to viss tas ir politiskā propaganda, kas tiek veikta konkrētu politisko spēku interesēs un ko pēc manas viedokļa finansē Ostaps Benders, visiem zināms personāžs Latvijas Republikas ģenerāla prokuratūras superuzticamības persona. Tas lielākais kronis ir tāds, ka šobrīd kampaņu pret ģenerālu prokuratūru un ģenerālu prokuroru finansē Ostaps Benders, kurš ir ģenerāla prokuratūras uzticības persona. Tik tālu mēs esam nonākuši savā tiesiskajā vidē. Ja?